dienas tik īsas, naktis ir garas, tumsa, skumjas, salst. Bērni bez ģimenēm, bez tētiem un mamām, bez piederīgajiem. Taču cerība ir, un bērnams nav risinājums. Jau gandrīz 20 gadus Latvijā tiek veidotas un atbalstītas SOS ģimenes, kuru paspārnē uzauguši vairāk nekā 100 bērnu. Šobrīd SOS ģimenēs dzīvo 140 bērni no visas Latvijas. Lai ģimenes būtu un bērni augtu, ir vajadzīgs jūsu atbalsts. Ziedot ģimenēm SOS bērnu ciematos un sasildi sirdi. Sasildi sirdi LV.